Re! Viss ēters ir te! Teātru projekta Jauno maiņa ietveros Dertī Dil teātrā tapusi divu jauno režisoru Jurģa Lūša un Annas Klišānas izrāde Es atceros šo krūšturi. Pusdokumentālā gremdēšanās atmiņās garlaikoti guļot gultā, skatoties TV, uzēdot čipšus un ik pa laikam skaļi atskaņojot arī domas, kas rosās galvā, bet ikdienā parasti skaļi netiek izteiktas. Tas viss atklāja pāri attiecības, šaubas un centienus saprast, kas tad ir mīlestība. Mums gribējās runāt par to, kā mēs mākam mīlēt, kā jauni cilvēki prot vai neprot tašbrīd mīlēt. Vēlam saprast, kas ir mīlestība tieši mūsu vecuma cilvēkiem, un tad jau izrādes procesā mēs sapratām, ka mēs nesaprotam, kas tas ir. Mēs sākumā mēģinājām atrast kaut kādas metafors un poetizāciju tam visam, bet tad mēs kaut kur arī ceļā sapratām, ka jāķerās pie tā, kā mēs paši dzīvojam, kas mēs paši esam, un mēs nonācām līdz gultai. Kā pretstat ikdienībai, ik pa laikam izrādē tiek izspēlēti arī fragmenti no dažādiem klasikas darbiem, piemēram Purva Bridēja, Annas Karēņinas, Oblomova un Titanika. Bet daudz izmantota brīvā improvizācija un pašu aktieru monologi. Mums bija tēli, mēs mēģinājām veidot šīs domas no tēliem, bet tā bija improvizācija, līdz ar to nekur tālu no sevis mēs neaizbēgām. Es laikam ļoti atsvešanos no šāda te mīlestības moduļa. Es laikam nekad dzīvē nepiekrist kaut kādām šāda tipa attiecībām. Mājās sēdēšanai un stagnēšanai, prokrastinācijai. Un man tas ir ļoti sveši. Man ļoti patīk tās domas un sarunas, kas tur izskanēja. Es arī esmu izdomājis un piedzīvojis, bet tā kā viņas izrādē bija sadalīts pa dzimumiem, tā kā man ir bijis pa bišķim gan tās, kas bija vienam, gan tās, kas otram. Un savukārt bija tādas, kuras savukārt neesmu piedzīvojis. Protams, bija interesanti, kā reaģēja jaunie skatītāji. Un es redzēju, ka viņi reaģēja ļoti nopietni, ar lielu interesi un dziļāk, un varbūt pat vairāk kaut ko saprot, nekā es. Man patika arī režija. Tādā ziņā, ka viņa ir brīva. Protams, jo ļoti, ļoti maz šaurs loks, kura var darboties, bet tādā pat laikā aktieri ir, teiksim, tā organiski. Un tas ir arī režisora nopelns. Anita Lasīte, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.